No vardarbības Latvijas skolās cieši aptuveni 37% skolēnu. Izglītības un zinātnes ministra teica, ka tas ir ļoti slikts rādītājs. Viņa uzsver, ka vardarbība, fiziska un emocionāla, ir iesakņojusies sabiedrībā plašāk, un tā nav skolu problēma. Skola ir vieta, kur mēs to ieraugam, bet būtībā tie iemesli jau ir ļoti daudz un dažādi, un te ir darbs kopīgi ar sabiedrību. Izglītības ministrija secinājusi, ka skolotāju zināšanas bērnu tiesību aizsardzības jautājumos noveco un netiek pilnveidotas, tāpēc plānots precizēt ministru kabineta noteikumus. Arī pašvaldībām vardarbības gadījumos būs jārīkojas ātrāk. Pašvaldības starpinstitucionālā sadarbības grupa, tad, kad nepieciešama ātra rīcība vardarbības gadījuma risināšanā, tiek sasaukta divu darba dienu laikā, kas bija liels klupšanas akmens pirms tam, jo šie gadījumiem jau radās noilgums un šo situāciju risināja diezgan lēni. Turklāt vardarbīgos skolēnus no pārējās klases vai grupas varētu nošķirt nevis uz vienu vai divām, bet līdz pat 30 dienām, lai meklētu situācijas risinājumu. Ozola uzsver, ka vardarbības aktualizēšana norāda uz sabiedrības lielāku izpratni par šiem jautājumiem. Taču speciālisti arī ir vienisprātis, ka problēmas izkošanai vajadzīgs darbs ar sabiedrību plašāk. Vardarbība izglītības iestade neaug izglītības iestade. Un šeit mēs varam runāt par plašākām sabiedrības problēmām, par vecāku attieksmi, par zināmām arī ekonomiskam neveiksmam, jo mēs redzam, ka arī bieži vien sociāli-ekonomiskais stāvoklis ietekmē vardarbības līmeni, gan arī par citām sabiedrības problēmām, atkarības, finanšu trūkums, varbūt personiskas neveiksmes. Liela problēma ir sabiedrības iecietība pret novērotu vardarbību. Sevišķi kaitniecīgi ietekmi uz bērniem ir tad, ja vardarbību ģimenēs tolerē pašu vecāki. Vardarbība tiek uzskatīti par tādu normālu, pat par savdabīgu bērnu rūdīšanas veidu, un šat tad izskan frāzes, nu, kautiņš tas ir normāli, nu, tur, nu, kurš tam mums nelāmējas, kurš tam mums ir ideāls. Tāpēc uzmanība tiks pievērsta arī vecāku izglītošanai vardarbības mazināšanā. Jau tagad viņi tiek aicināti meklēt palīdzību, lai papildinātu zināšanas vardarbības atpazīšanā un novēršanā. Artūrs Aļševskis, Anastasija Demidenoka, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.